Sveicināti Delfi TV un arī RTV skatītāji. Jūs ekrānos raidījums Sprieda ar Delfi un studijā es, Alīna Lastovska. Šonedēļ koalīcija un arī valdība vēl nelēma par labklājības ministrijas piedāvājumu, kā atbalstīt iedzīvotājus rudenī un ziemā inflācijas dēļ un arī strauji augošo energoresursu cenu dēļ. Līdz ar to pagaidām vēl nav skaidrības par to, kuri no šiem priekšlikumiem varētu tikt īstenoti. Par to, kā tieši labklājības ministrija piedāvā palīdzēt iedzīvotājiem, kad valdība par to varētu vienoties un citiem jautājumiem šodien diskutēsim ar labklājības ministru Gati Eglīti no partijas Konstruktīvi. Labdien! Labdien! Un Latvijas darba devēja konfederācijas sociālās drošības un veselības aprūpes eksperta Pēteri Leiškonu. Labdien! Labdien! Un pirms sīkāk runāsim konkrēti par tiem priekšlikumiem, kas ir tajā informatīvajā ziņojumā, nu, es gribētu parunāt par tiem termiņiem. Tad premjera uzdevums bija 14. Jūnijas, kas ir šī nedēļa valdības sēdē, skatam labklājības ministrijas piedāvājumu. Jūs iesniedzāt šo piedāvājumu piekdienas pēcpusdienā vakarā un vēl ir saskaņošanas procesā. Tad kur ir tā kavēšanas iemesls? Jā, tad paldies. No mūsu puses ir veikts uzdotais uzdevums, tad mēs esam izpildījuši mājasdarbu, mēs esam sagatavojuši šo piedāvājumu, mēs to esam iesnieguši laikā. Jāsaka, šis piedāvājums kopā ar ekonomikas ministriju, tas nav tikai labklājības ministrijas, jo tieši šī energoresursu rēķina, teiksim, sadārdzinājuma sistēma, būtībā tā ir ekonomikas ministrijas izstrādāta. Tā kā mēs savu mājasdarbu esam izpildījuši un tālāk jau tas ir nu, valsts kancelējas premjera, nu, varbūt arī finanšu ministra jautājums attiecībā uz darba kārtību, valdības darba kārtību, kad to likt, kad to nelikt. Un šajā nedēļā vēl notiek vēl papildu, teiksim, tā saskaņošana ar iesaistītajām ministrijām, nu, primāri, protams, tā ir finanšu ministrija, varam un citas. Bet tad, kad jūs sakat, nu, ka vēl ir saskaņošanas procesā, nu, mēs redzam ministru kabinetu mājaslapā, tur mēs redzam Latvijas pašvaldības savienības iebildumus par šo priekšlikumu tieslietu ministriju, kur saka, ka viņam nav jāsniedz, nu, ka nav saskaņots, nav atzinuma. Nu, tad tas nozīmē, ka pārējais ministrijas, kad tos atzinumus varētu sniegt? Nu, es varbūt runāšu no savas pieredzes, nu, jau arī kā 4 gadus politikā un ar pieredzi arī veidojot dažādi veidi atbalsta pasākumus gan Covid laikā, tātad šos divu gadu laikā, kad mums bija dažādi atbalsta mehānismi gan uzņēmējiem, gan mājasainīcībā, gan arī, teiksim, iepriekšējā apkuras sezonā, tātad šī gada sākumā arī, ka bija šie atbalsta pasākumi. Un tā mana pieredze norāda uz to, ka šādi atzinumi, nu, viņi nebūs, teiksim, tā skaidri līdz tam brīdim, kamēr mēs koalīcijā nebūsim par kaut tad ko vienojušies. Tad tās kavēšanās iemesls ir faktiski tas, ka vēl nav apspriesta koalīcija, un kāpēc tas nav izdarīts? Jūs teiktu, ka partneru iebildumu dēļ, tas, ka premjers tagad ir komandējumā šonedēļ, kas ir tad galvenā iemesla, kāpēc kavējamies? Es pieļauju, jā, ka tas ir tāpēc, ka premjers ir vairākas dienas ir komandējumā, un, nu, būtībā premjers savā ziņā arī sasauc sadarbības sanāksmi, kurā tad parasti arī tiek pieņemti šādi. Arī iespējas ierosināt priekšlikumus. Protams, skatīt protams, šonedēļ jau. Nu, mēs savu darbu esam izdarījuši. Bet jūs teicāt, skatam šonedēļ, ejam uz priekšu. Nē, to mēs neesam darījuši, bet šeit ir jautājums, jebkurā gadījumā Eglīša par... Kungs, nu, tāpēc, ka premjers arī nebija klāt. Un... Skaidrs. Leiškalna kungs, gribu jums prasīt, kā jums liekas, nu, cik būtiski ir tas, ka iedzīvotājiem būtu skaidrības saulaicīgi par to, nu, ko tad rudeni gaidīt. Vispār tas ir būtiski, kad valdība vienojās nedēļu, mēnesi, ātrāk, vēlāk, vai tas nav tik būtiski? Es domāju, pats svarīgākais ir kvalitāte. Tas ir pats svarīgākais. Vai tas būs ātrāk, vēlāk? Nu, Latvijas tautai apmēram ir skaidrs, ka vismaz tiem, kas ir pieslēgti pie centralizētās siltuma apgādes un pie gāzes apgādes, tātad, ka tiem atbalsts kaut kādā veidā būs vairāk vai mazāk mērķētāks, mazāk mērķēts. Savukārt tie, kurim šogad ir jāpērk briketes, granulas un tādas lietas, viņiem nekas šajā gadījumā, es saprotu, nespīd. Tas nu ir vienreiz skaidrs. Ja? Tātad pats būtiskākais šajā gadījumā, es domāju, pat ir nav svarīga diskusija par to, kurā datumā pieņems. Svarīgākais ir tas, lai viņš būtu kvalitatīvs dokuments. Pagaidām viņš pēc tāda vēl neizskatās. Sīkāk, jā, turpināsim par tiem priekšlikumiem, arī par to, ko jūs minējāt, kam tad tieši tas atbalsts būs paredzēts. Eglīša kungs, nākamnedēļ tad koalīcija valdība skatīs? To es nevaru prognozēt, tas ir tiešām koalīcijas darba kārtība lielā mērā nosaka premjers. Viņš ir koalīcijas... Bet jūs rosināsiet, kurā gadījumā? Nu, mēs, jā.
Un tad nekādu indikāciju līdz šim no partneriem, nu, jo mēs zinām, tas dokuments ir publiski pieejams, ja žurnālisti iepazinās daļa sabiedrības noteikti no ziņām arī par to uzzināja, neviens no partneriem pagaidām skaļi nav pateicis, ka ir slikti, nedaram to. Nu, de facto šis ir, varētu teikt, divu partiju piedāvājums. Nu, konservatīvie un Nacionālā vienība, jo ekonomikas ministrija. Tieši tā. Un, nu, es domāju, arī attīstībai par lielā mērā, teiksim, tos virzienus atbalsta. Nu, es domāju, drīzāk jautājums teju par jauno vienotību, nu, kas ir arī maka turētāji. Un arī premjera partija. Premjera, jā. Runājot par to premjera uzdevumu, tad premjers bija izdevis rezolūciju un tas, ko viņš prasīja, visaptvaroša mērķēta pabalstu sistēma Leiškalna kundzes. No tā, ko mēs redzam no labklājības ministrijas, un tas pašlaik jau ir nolemts, tad pensiju indeksācija mēnesi ātrāk, bet tas jau bijis par to vienošanās, tad paplašināt mājokļa pabalstu saņēmēju loku, pabalstu senioriem un personām ar invaliditāti un tad energo izdevumu kompensēšanu mājasaimniecībām daļējā. Tas mērķētājs atbalsts par vienas mājasaimniecības izdevumiem par to runā tad uz 23. Gadu. Bet pašlaik šīs piedāvājums, kas uz šo rudeni jūs to uzskatat par visaptvarošu mērķētu tad pabalstu sistēmu? Jāties, ka ir. Pirmā lieta tad attiecībā uz to, kad pensijas tiks indeksētas agrāk, vakar komisija nolēma, ka 2 mēneši agrāk, ja teic, ka ir, viņam ir tāda viena mazī patnība, ka personām, kurām ir pensija 535 eiro un vairāk, viņas saņems aptuveni ap 70 eiro, no atkarībā no, vēl no gala inflācijas cipara. Savukārt personām, kurām, nu, tas ir pa katru mēnesi dabū 70, savukārt personām, kurām ir minimālās pensijas, tātad 150, 160 eiro, tad viņi dabūs aptuveni 19 eiro klāt. Tas no sociālā skatpunkta nu, nav pats labākais risinājums, lai gan, protams, ir labi, ja pensionāriem kaut kas piešķirt, bet nu, viņam nav labs sociālais aspekts, šis nav labs. Ja? Ja mēs skatāmies uz to mērķietību, tātad premjers, paldies Dievam, pirmo reizi no tik augsta līmeņa amata personas, es dabūju publiski dzirdēt to, ka mums ir jāskatās uz mājasaimniecību. Tātad, ka beidzot ir pateiks uz mājasaimniecību, jo jau iepriekš minētais šis te tādī krīzes tas pabalsts, tur tika noteikti vienādi izmaksu griezti 700 eiro visiem, neatkarīgi no tā, vai viņš ir viens mājasaimniecībā, vai tur ir viņam 5 apgādībā. Tātad toreiz tas, ja cilvēkam alga bija, teiksim, zolīda alga pusotras tūkstotas vai divi, viņš bija mērķēts uz vienas personas mājasaimniecībām, tā var teikt, bet ģimenes ar bērniem, viņš nonāca diezgan lielās sprukās. Ja mēs skatāmies tālāk, protams, jāpiekrīt ir labklājības ministram, ka šobrīd valsts datu bāzes nav tādā kondīcijā, lai viņas visas samestu kopā, tas ir ienākumu dati, tas ir no vida, tad ir dzīvesvietas dati no turienes, visas tās datu bāzes salikt kopā, invaliditātes senioru, visas ar nu, valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras bāzes salikt kopā, un tad mēs varētu diezgan dozēti, precīzi dot katrai mājasaimniecībai iztrūkstošo kaut kādu līmeni noteiktu iztrukturu. Tas uz šo gadu nav vēl iespējams, tāpēc, protams, šāda veida mērķētība atkrīt. Turklāt vēl ir īpatnība šādai mērķētībai, ka mums ir, kā zināms, ir aptuveni 25-26% ēnu ekonomika, tātad aplokšņa alga liels īpatsvars. Ja mēs ejam pēc šādas mērķētības modeļa, tad trāpa tiem, kas ir aplokšņa alga sektorā, viņiem iznāk tā kā dubult iegums, gan nodokļus nesamaksā, gan vēl citi nodokļi maksātāji viņi vietā rēķins apmaksā. Bet, Leiškalna kungs, nu, uz nākamo gadu, nu, mēs varam, protams, cerēt, ka mēs izkausim pilnībā ēnu ekonomiku, bet tas būtu tāda ļoti naiva cerība. Nu, tad uz nākamo gadu labklājības ministrija 23. Gads ir piedāvājums domāt par vienu mājasaimniecības, nu tad ienākumiem jūs sakat, vispār neveik tādu sistēmu. Ne, es nevaru teikt neko, bet protams, bet mums jārēķinās ar to, ka tad aplokšņa alga saņēmēji dabūs dubulto ieguvumu. Viņi nesamaksās nodokļus un citi nodokļu maksātāji viņi vietā samaksās. Tad vērsties pret aplokšņa algām. Mēs to nevaram, kamēr pastāvēs diferencētais neapliekamais minimums, ēna ekonomika aplokšņa alga sektors tikai augs, diemžēl, un būs arī zemu algu ekonomika un aplokšņa alga sektors. Līdz ar to mēs nevaram izskaust, un tātad tur ir jāskatās, kā tas būs. Jo šobrīd ir skaidrs, ka tas, ko labklājības ministrija piedāvā, paplašināt mājokļu pabalstu saņēmēju loku. Tas ir pareizs, labs risinājums, precīzi mērķēts. Vienīgais viņam, protams, ir augsta administrēšanas izdevumi un
un visādi administrēšana ieguldījumi relatīvi augsti ir. Ja? Bet kur ir tas labums? Kad aploksņa aug saņēmējs, kurš var normāli sevi uzturēt, savu ģimeni uzturēt, viņš uz šo mājokļu pabalstu nepiesakās, jo viņš negrib izlīst ārā. Ja, bet, nu, lai liek pārbaudu, jā, jā, tur izskata, viņš tad... negrib izgaismoties, kā varētu teikt. Ja? Jo savukārt, tad, ja ir šī automātiskā, tad viņš bez izgaismošanas dabūt. Tāpēc tur jābūt uzmanīgi. Ja mēs skatām tālāk mērķietību, tad otrs mērķietības modelis ir pēc sociālās grupas pazīmes. Tātad otrs mērķietības modelis ir pēc sociālās grupas pazīmes, kas iepriekšējā posmā jau labklājības ministrija bija tāda iesniegusi un kas daļai darbojās attiecībā uz senioriem 60 plus bija, ja viņi bija vakcinējušies, bija 20 eiro, papildus visiem pensionāriem bija vēl 20, tātad 40 eiro mēnesī katrs pensionārs saņēma. Es tāpēc nedomāju, ka šis te 200 eiro pabalsts kaut kādā decembrī ir labs, manuprāt, labāks ir katru mēnesi pa izlīdzinātais. Bet nu, tās ir tehniskās detaļas, tas tur nav daudz nemaina. Tas nākamais moments, protams, ir ģimenes ar bērniem. Ja es saprotu, pagājušā labklājības ministrija diezgan labu modeli piedāvāja, ja es nemaldos, bija 50 eiro pa katru bērnu. Mēs apzināmies to, ka uz katru kvadrātmetru dzīvumās platības ir apmēram 0,02 megavatstundas, iepšu 20 kilovatstundas uz kvadrātmetru aiziet enerģijas mēnesī. Ja mēs saprotam, ka ģimene ir viens bērns, divi vai trīs, tad attiecīgi tik daudz papildus ir vajadzīgs istabas. Un no šīs skatpunkta tas pabalsts, kad dod uz katru bērnu, viņš atkal ir ļoti precīzi mērķēts, jo tiešām, nu, tev ir, tu esi apgādnieks, algas abiem vecākiem, viņu konkurēt spēja nav augstāk tirgu nekā normāli, bet viņiem ir bērni. Viņi tātad nodrošina bērniem iztiku un papildus ir apcildāmā platība. Objektīvi nepieciešamā. Un tad tas ir šis te modelis, ka bija tie 50 eiro, vai tur vajadzēja 50 vai 40, tas ir cits jautājums, bet tas ir labs modelis pēc sociālās grupas. Nākamais modelis sociālā grupa personas un invaliditāti. Atkal tas ir viņiem, tātad būtu jādod katru mēnesi kaut kādu subsīdiju klāt. Un tas ir tas labums, kad tajā gadījumā to saņem arī tie cilvēki, kas tagad pa nenormālām cenām pērk, tostarp uz aizņēmumiem pērk mauku, briketes un granulas. Tad faktiski jūs sakat nevis tas vienreizais atbalsts, bet nu katru mēnesi mēģinam palīdzēt šiem cilvēkiem, Protams, piemēram, tas ar invaliditāti. Tas ir daudz labāks. Un otra lieta, ko es gribu pateikt, ir tas jautājums par to, kad kādreiz daudzas pašvaldības deva tā saucamo izstiepto maksājumu, kad tu maksāji nevis 7 mēnešus, kas ir apkurssezona, bet 12 mēnešus, tev izstiepa garāku, pašvaldības nodrošina apgrozāmos līdzeklus siltuma uzņēmumu, tāpēc, ka viņam jāpērk ir resursi, viņš nevarēja, ja, no pašvaldības piešķīra apgrozāmos līdzeklus katru gadu un deva iespēju tiem cilvēkiem, kas nevar samaksāt, izstiepto maksājumu, kas uzreiz samazina to vienu mēnešu maksājumu, ja. Divas lietas, ko es uzreiz jau prasīt. Nu, mums ir iespēja tādu, nu, ievērojumu atbalstīt katru mēnesi, tās minētās grupas, ko Leiškalna kungs minēja, vai nav tādas naudas, tāpēc mēs runājam par vienreizēju samaksu, vienreizēju pabalstu, un tad neko vairāk mēs nevaram. Tad drīzāk varbūt tas ir tāds administrēšanas jautājums, vai ne? Nu, mums arī iepriekšējā tāda šī gada sākumā bija diskusija koalīcijā, nu, kā mēs vai mēs maksājam vienu, teiksim, šo maksājumu, piemēram, senioriem tie būtu 4x20 eiro, 80 eiro, vai, piemēram, par katru bērnu 4x50, uzreiz 200 samaksājumu, vai mēs maksājam pa mēnešiem, vai ne? Nu, pēc būtības varbūt tam nav tik liela nozīme, tas ir vairāk tāds, nu, uztveres jautājums. Bet, un otrs jautājums, tad jūs sakat, ka administrēšanas jautājums, cik tas, nu, jebkurā gadījumā runa būtu vai nu 200 eiro, piemēram, vienreizais pabalsts, vai izdalums konkrētu mēnešu skaitu par lielāku apmēru runāt nevaram? Es varu precizēšu to par šo vienreizēju atbalstu senioriem un personām ar invaliditāti. Tur tā formula ir vienkārša. Tur ir tā. Par pensijām tātad līdz 308 eiro saņem 200 eiro piemaksu. Un pensijas, kas ir virs 308 eiro, tās saņem piemaksu, lai sasniegtu 508 eiro. Nu, piemēram, sanāk, ja ir 400 eiro pensija, tad no valsts piemaksājas 108 eiro. Nu, tā ir tā formula, kas ir ļoti mērķēta. Atkal tā ir viena konkrēta grupa seniori, kurā pārsvarā tomēr ir zemo ienākumu nu, teiksim, tā, mājasaimniecības. Un es domāju, ka tas ir tāds mērķēts pasākums kopā, protams, ar visu ar mājokļu pabalstu šiem koreģējušiem koeficientiem, kopā, piemēram, pabalstu transporta izdevumu kompensēšanai personām ar invaliditāti. Tāpat mums joprojām nav atcelts arī šis aizsargātā lietotāja režīms. Bet tas jau nav papildu, tas
ir jau tas, kas jau eksistē pašlaik, nu, jūs, ko jūs uzskatījat aizsargātais lietotājs un tādas lietas, bet Eglīša kungs par to pensiju indeksāciju, ko minēja Leiškalna kungs, tad divus mēnešus ātrāk, vienas mēnesis, tas ir jau skaidrs, tas ir nu, lēmums galējais, vai mēs varam tad pārskatīt un tomēr divus mēnešus nonākt pie tā? Nu, redzēsim, ko rītā Saimā, tad ir plenārs sēdē, otrais lasījums, otrais noslēdzošs lasījums pensiju likumā. Tas ir steidzamības. Jā, viņš steidzamības likuma projekts, tas nozīmē, ka nu, ja rītā atbalstas plenārs sēdē komisijas lemto, tad jā, tad būs no 1. Augusta. Kā balsos konservatīvie? Atbalstīs, ko jūs kā labklājības ministrs saka, teiksiet saviem partijas biedriem? Jā, jau tā frakcijai šodien tieši divos Bet, frakcijas sēdē. Bet ko jūs viņiem ieteiksiet? Sēdē. Nu, Atbalstīt divus kopumā, mēnešus? Kopumā tā bija mana iniciatīva ideja vispār par to modeli, kā ātrāku pensiju indeksāciju. Teiksim tā, sākotnēji es to nesu uz koalīciju, uz valdības, teicu, šis ir viens konkrēts pasākums, ko mēs varam darīt, lai palīdzētu vienai mērķi grupai, tātad senioriem, un viņi ir viegli administrēt, ļoti ātri izpildīt un tā. Šo iniciatīvu atzina par labu esam arī citas partijas. Nu, un bija dažādi komisijā, viedokļi par termiņiem. Jā, un komisijā nu, attīstībai par pielēma, teiksim, tā ne pielēma, bet piedāvāja attiecīgi vēl mēnesi agrāk. Nu, redzēsim rītā. Bet jūs pats atbalstīt tad divus mēnešus ātrāk? Nē, nu tas, es uzskatu, tas ir efektīvs veids, kā palīdzēt tad cilvēkiem. Jūs kopumā atbalstat. Vēl ir jautājums arī par tiem, nu, pabalstiem, ko jūs sakat, ir atkarīgs, protams, no ienākumiem, bet es gribētu parādīt, ko arī mūsu raidījumā pagājušajā nedēļā par tiem atbalstiem teica ministra prezidents Krišjāns Kariņš. Jautājums ir 50% atbalstīt ar 5 eiro vai 50% atbalstīt ar 1000 eiro. Tās divas pilnīgi dažādas summas, bet ja mums ir tagad tā mājasēmniecības, nu, kā saka, tā definīcija, tad mēs varam skatīties ienākumu uz vienu iedzīvotāju, piemēram, 250 eiro velkot, vai 350 eiro, vai 450 eiro velkot, mēs varam tūlīt redzēt, cik tas izmaksātu nodokļu maksātājiem. Un tad mēs varam skatīties, varētu teikt, to sociālo nepieciešamību un pretēji dārdzībai efektu budžetam. Un tad var atrast to nepieciešamo līdzsvaru. Un pabalsts var arī būt gradēts. Respektīvi, viņš, protams, premjerši runā par to joprojām mērķētu atbalstu uz mājasaimniecību, to jūs vēl pagaidām nerosinātu šo gadu, bet cik ļoti lielām ērā, ja mēs runājam kopumā par visu, tad jūs kopumā atbalstat to gradāciju, tas piedāvājums faktiski to arī paredz. Jā, pirmkārt ir tā, ka Latvijā mums jau ir ļoti mērķēta, teiksim, tā sociālā politika caur... Sociālajiem dienestiem mājokļu pabalsta. Viedokļi politiķiem dalās. Vienīgais, ko tas politiķi uzteica, ne, bet nešam mājokļu pabalsta. De facto tā ir mums. Bet tur ir problēma varbūt tajā, ka tur ir paša deklarēšanās princips. Tātad cilvēkiem ir jāiet uz sociālo dienestu, viņiem ir jāparāda visu savu ienākumu, savu aktīvi, visu īpašumu. Bet pēc būtības tas ir ļoti, ļoti mērķēts instruments, kas Latvijā ļoti labi darbojas. Un, nu, jā, tur ir administratīvais loks. Attiecībā uz premjeru uzdevumu es to pilnībā atbalstu. Un arī, teiksim, tas, ko mēs esam veikuši ar ministrijas kolēģiem šo mājasdarbu, saprotot, kas ir nepieciešams, lai izveidotu šādu sistēmu, ja, tātad, kur mēs varētu redzēt mājasaimniecību griezumā, attiecīgi vidējos ienākumus. Bet tā jūsuprāt, ir pietiekama? Tas bet no... tā problēma varbūt ir tajā, kad šo uzdevumu mēs saņēmu tikai maijā, šogad maijā. Un mums bija 3 nedēļas laika būtībā, lai, ja šis uzdevums būtu nācis pirms gada, piemēram, Ja? Pirms gada mēs runājam citā valodā, bet tā bija vairāk naudas kā jebkad, neatstāsim nevienu ārpus atbalstiem, ja? Dosim visiem. Ja tas būtu pirms laba laika, tad es būtu, teiksim tā, arī nodrošinājis to, ka tā sistēma var būt ieviešama jau šogad. Tas, ko mēs esam ielikuši šajā ziņojumā, ir tātad uzdevumi. Arī citām institūcijām, Datu valsts inspekcija, varam, valstsīņam dienas, tā tālāk, lai mēs varam gada laikā līdz nākamā gada apkuras sezonā izveidot šādu sistēmu. Tas, ar ko es mēģināju tikt skaidrībā runājot ar premjeru, tagad jautāšu vēlreiz jums. Jūs sakat, jā, būtu uzdots pirms gada. Eglīša kungs premjers saka, apgalvo, ka viņš visu laiku runā par mērķētu atbalstu. Mums bija Covid krīze, kad arī vajadzēja iedzīvotājiem sniegt atbalstu. Nu, premjers arī minēja, nu, ka viens no iemesliem, nav tik vienkārši, bet viens no iemesliem arī politiskās gribas trūkums, tad mainīt šādu sistēmu. Jūs pats personīgi uzskatat, ka tas,
ko piedāvā premjers rēķināt uz vienu maisaimniecību, ir labi, jūs tikko to teicat. Mm. Kāpēc jūs pats pirms gada nerosinājāt? Mērķēta sistēma, kā jūs teicat, mums jau pastāv. Un tas ir tas, ko mēs labi, mēs nejauksimies vārdos, bet Eglīša kungs, tieši rēķinot uz vienu maisaimniecību. Jā, tas, ko mēs šā gada sākumā pielēmām arī koalīcijā, tad attiecībā uz mājokļu pabalstu šie koriģējošie koeficienti, kas ļāva attiecīgi nu, pavēra vārtus vairākām. Ja pirms gada būtu uzdevums, kāpēc jūs pats pirms gada tad nerosināja šādas izmaiņas. Jūs prāt, tas nebija vajadzīgi? Tā ir premjera prerogatīva dot uzdevums. Nu, teiksim, es tos arī pildu. Uh-huh. Leiškalna kundze, kas vajadzēja jau pirms gada mēģināt runāt par šādu sistēmu, vai Covid krīze nerosināja un nemudināja nu, reiķināt tā uz vienu maisaimniecību, tas nebūtu bijis liederīgi, piemēram? Es domāju, ka ne pirms gada, ka tas bija daudz, daudz agrāk jāizdara, bet pie tā nevar vainot esošo labklājības ministru. Nu, tas ir tas lielais. Nu, tāpēc mēs nevaram pasaukt visus iepriekšējos arī labklājības ministrus un premjerus un koalīcijas partijas. Tā ir problēma, ka tam ir daudz, daudz vairāk, piemēram, tāda zeme kā Francija, tur vispār ir nodokļi tiek maksāti uz maisaimniecību. Tātad tas ir beidzot, es saku, tas man tiešām priecē, ka premjers beidzot ir pateicis, mums ir jāskatās uz maisaimniecību. Nevar būt tā, ka vienam cilvēkam ir 700 un pieciem arī 700. Tā viņš saka, tā nevar būt. Nu, te ir tas moments, ja. Kas būtu vēl nepieciešams noteikti? Es domāju, ka ir īpaši jāuzsver divas tādas grupas, kā invalīdi ar apgādību esošiem bērniem. Tā ir ļoti smaga grupa un par viņu nedomā un nerunā, jo tie nav vēlētāji. Un otra lieta ir viena vecāka ģimenes, tātad viena vecāka. Tas ir tur, kur nav noteikti paternitāte. Nevis, ka dzīvo atsevišķi un viens maksā uzturlīdzekļus un tā tālāk, bet viena vecāka ģimene tur, kur nav noteikta paternitāte, tātad tur arī ir nepieciešams īpaši papildu atbalsts un šīs divas grupas noteikti ir jāiekļauj arī elektroenerģijas aizsargātā lietotāja kategorijā. Tas būtu nu, obligāti izdarāms, ja. Un, nu, protams, ja to, ko minu Leiškalna kungs, to darīsim. Tas ir izdarāms, jā. Nu, ir jau būtībā viens piedāvājums, piemēram, ir par šo vienreizēju atbalstu 200 eiro apmērā bez ienākuma testa ģimenēm, kuras saņem piemaksas pie ģimenes valsts pabalsta par bērnu ar invaliditāti, piemēram. Nu. Nu, tur ir jautājums, vai tas tik tiešām ir nepieciešams par šo grupu, jo tur ir 75, nē, šobrīd jau tas bija 75 lat, tagad kaut kad 108 eiro ir tas ikmēnešu pabalsts speciāls un pēc manu pašas iniciatīvas kādreiz tika ieviests arī šis te bērni ar invaliditāti kopšanas pabalsts, kas ir smagas invaliditātes gadījumos, kur vecākam jābūt pilnīgi klāt, un tur maksā šo te šobrīd 313 eiro, plus vēl arī ir šīs te sociālās iemaksas par šo te vecāku, jo ļoti bieži bija agrāk situācijas, ka viņi vienkārši nonāk līdz pensijas vecuma un nav no kā dzīvot. Nu, tas ir tāds moments. Ja, ja mēs skatāmies par šo te vēl par kategorijām, ja te runā par te pensionām, tā manuprāt, uz vismaz šiem te septiņiem apkurs sezonas mēnešiem ir jābūt augstākai minimālai pensijai un augstākam minimālā sociālā nodrošana pabalsts. Nu, šī te sociālā nodrošana pabalsts, jo, piemēram, šobrīd ir minimālās pensijas bāze, ir 136 eiro, un personām, kuras ir bērni no, nu, invalīdi no bērnības, viņiem 163. Šie cipari uz, manuprāt, ir jābūt tā, ka ziemas sezonas laikā viņi ir vismaz pa 30 vai 40 eiro paaugstināmi, un tad atkal pavasarī viņi iet atpakaļ, jo mums ir jāreķinās pamatā tomēr jā, kad ir šie te. Tie ir ļoti maz aizsargāti iedzīvotāji. Tie ir ļoti maz aizsargāti. Tiešām tie, kas saņem minimālās pensijas, tāpēc man mazlietiņi, es nesaku neko, kad būs 200 eiro piemaksa cilvēkiem pie pensijām, tas viss ir labi, bet, manuprāt, būtiskāk bija balstīt to zemo galu. Šeit ir noteikts, ka nu līdz 500, šī te metode, kad pasaka līdz tam noteiktam lielumam pieber klāt, tā ir ļoti laba metode, žēl Latvijā maz izmantot, bet nu, viņi tagad sāk izmantot, ka pieber līdz kaut kādam lielumam to pabalstu, ja? Ka pasaka, bet tas, ka tam zemajam galam būs tiem, kas 160, viņam pieliekot tos 200 klāt uz vienu mēnesi, jo tas ir vienā mēnesi izmaksa izstiepjot. Jūs sakat nepietiekami, ja tad palīdzam pašiem mazais pašu uz zemāko kategoriju. Ko jūs atbildētu, Eglīša kungs? Nu, te ir, es domāju, nu, pašam zemākajiem, teiksim, tā ienākuma līmenim, nu, tur ir vairāk tie virzieni, ko var izmantot no valsts, teiksim, piedāvātā atbalsta. Nu, primāri jau tas ir sociālais dienas mājokļu pabalstī, kas palīdz. Faktiski tas, ko jūs sakat, tas, kas nu, pienākās maznodrošinātiem. Rūcīgiem maznodrošinātiem. Būtībā viņiem tā formula, man pat liekas, ir, teiksim, ļauj apkuras sezonas šos mēnešus nu, tā ļoti normāli pārlaist, teiksim, tā, iekļauties šajos ienākumu līmeņos.
Bet tas, ko es varbūt, es gribēju varbūt maz tādu lielāku atkāpi vispār par kopējo to filozofiju atbalstam, tad mērķēts, nemērķēts un tā tālāk. Mums ir jāsaprot, ka visa šī situācija vispār ir radusies dēļ Krievijas agresijas Ukrainā. Ja, tiksim, gan inflācija, gan energoresursu drosmīgais pieaugums, piem gāzē, tas ir 8-9 reizes lielāks cenu līmenis kā pirms pusotra gada. 8-9 reizes. Un mums kopumā ir jādomā, kā valsts var dot pienācīgu atbalstu. Tiešām šī apkuru sezona būs ļoti grūta. Un mums ir jādod pienācīgs atbalsts arī iekšējai drošībai. Lai mums nav tā, ka cilvēki ir izmisumā, ka viņi nespēja sekt savus rēķinus, ka viņi iet ielās un īstenībā arī sāk balsot par vis solītājiem, ja, nu, populistiem, ja, kas apsola tur mēnešu laikā visu, ko izdarīt. Tā kā tas ir arī iekšējās drošības jautājums, ka mēs ātri pielēmjam visus šos atbalstus un tiešām pēc būtības palīdzam cilvēkiem, nešķirojot arī tur vai ceturtā vai piektā, vai trešā ienākuma kvintila. Nu, tas, ko jūs sakat, ir ļoti būtisks aspekts. Es tieši gribēju prasīt, nu, saskaņā ar to rezolūciju atbalsts bija jāplāno tiem, kam ienākumi tad nepārsniec 508,57 eiro vidē uz vienu maisiemniecības locekli, un kuri tad bez atbalsta sniegšanas nonāktu faktiskā maksātnespējas stāvokli. Tie 508,5 eiro, jūsuprāt, tas ir pietiekams slieksnis? Vai mēs vienkārši kā valsts nevaram atļauties vairāk? Jūs kā labklājības ministrs redzot, nu, kādi ir tie dati Jā. Par trūcīgajiem maznodrošinātiem, ko jūs sakat, 508 eiro? Tas, ko es gribu pateikt, ka šis cenu un energoresursu cenu pieaugums ir bijis tik ekstremāls, es uzsvaru teikt Krievijas agresijas, ka mēs vairs nerunājam par trūcīgajiem maznodrošinātiem, mums ir jārunā par vidējo, teiksim, tā ienākumu līmenis, kas būtībā tagad arī izjutīs ļoti, ļoti tiešā veidā šo sadārdzinājumus. Nu, mums jādomā, kā mēs arī vidusšķirai. Bet šis slieksnis ir pietiekams 508? Nu, 508 tā ir būtībā tāda vidusšķira. Nu, tad zamā... jūs sakat, 508,5 ir tad... Pieņemams slieksnis, ko jūs teiktu, Liekškalni? Es teiktu, ka mēs mazliet vispār, mums ir jāsaprot vienu lietu. Šī nauda, mums nav naftas surpuma, ne finanšu ministrijas, ne labklājības ministrijas pagalmā, Piemžēl. Tur ir meklēts, bet nav atrasta nafta. Tātad tā ir nodokļu maksātāja nauda. Ko mēs darām? Mēs ar vienu nodokļu maksātāju naudu maksājam par citiem nodokļu maksātājiem. Tātad mums jāvērtē šī aktualitāte. Labklājības ministrs minēja to, ka bija 20 eiro, bija tāds brīdis, bet tas mums jāatceras bija tā, kad pasaulē naftu deva pa velti un vēl piemaksāja, ka tu paņem. Tas, tātad mums jāskatās ilgāks periods. Un tas periods, ja mēs skatāmies no 2010. Gada līdz šim brīdim, tad vidējās algas pieaugums ir, tātad vidējā pensija pieaugusi pa 62%, minimālā pa 112%, vidējā alga ir pieaugusi pa 110%, minimālā alga ir pieaugusi šobrīd pa 75%, bet šoruden noteikti viņi būs vismaz, es domāju, pielēmts, ka būs 600, tātad būs arī. Ja, savukārt inflācija līdz šā gada aprilim bija 36% kopš 10. Gada. Patiesībā mēs vienkārši esam sākuši dzīvot labāk, kas ir pilnīgi normāli un pareizi. Mums bija iespēja dzīvot labāk, mēs dzīvojam labāk. Tagad ir tāda situācija, kad visi ienākumi mums tātad ir auguši vairāk, vismaz pa 60 līdz 112% ir pieauguši ienākuma daļā, savukārt izdevuma daļā mums ir pieaudzis pa 36%. Tātad vienkārši mums zināmā mērā mēs atgriezīsimies tādu dažu gadu atpakaļ tādī dzīves līmenī, kāds viņš bija. Ja? Protams, ir jāsniedz atbalsts tām maisāncībām, kurām tas ir objektīvi nepieciešams. Un es jau minēju tātad personas ar invaliditāti pensionāri bērni un īpašās situācijas esošie bērni. Ja, tās ir tās būtiskās lietas, ja, kas ir noteikti jāsniedz, bet tā, kad visiem, kam nav 508, es atvainojos, ja viens pieaudz cilvēks, kuram nav apgādība esoša persona, un kurš ir darbspējīgs, apilna darbspēja, ja viņš pelna 428, teiksim, minimālo augu 428 eiro, kāda citiem nodokļu maksātājiem tur ir darīšana. Nav jāiejaucās tur, kur nav jāiejaucās tur, kur ir sociālās grupas, kurām ir nepieciešami pēc atbalsta. 508 tie minētie, viņi ir trešās kvintils augšējā robeža. Tātad, ja? Tātad, ja mēs skatītos trešajā kvintilē viduspunkts, nu, tas jau kur... ir tāds saržģīti, es domāju, skatītājiem kvintils. Jā, tas var būt. Bet, nu, katrā ziņā... Kurumā jūs sakat, drīzāk jādomā par konkrētām grupām, nevis par ienākumu līmeni. Vēl tas, ko
mēs sākam runāt tad, par energoresursu izdevumu kompensēšanu, tad nākamajā sezonā valsts varētu kompensēt pusi no siltuma enerģijas elektrības un dabas gāzes tarifu pieauguma. Eglīša kungs, tas daudziem jautājumi ir par tie, kas apkurina ar granulām un šķaudu, piemēram, bet nu, ko tad tiem cilvēkiem? Viņiem ir jārēķinās ar atbalstu vai ne, jo faktiski nu, tas ir jāiepērk tagad, nevis rudenī, kad jau jāsāk kurināt, nu, ko tad tiem cilvēkiem darīt? Jāsaka, šis jautājums ir primāri ekonomikas ministrijai, varbūt arī kopā mums jārunā attiecīgi arī par šīm grupām. Arī es skatījos, bija pirms dažām dienām Latvijas televīzija aizlaiktā paņēmienas izžets ļoti labs arī, kur varēja redzēt piemēram granulu izmaksu kāpumu. Es, jā, šajā plānā, teiksim, šīs kategorijas nav vēl iekļautas, jā. Bet tad koalīcija par to varētu diskutēt un varētu vēl būt kaut kādi, nu, nezinu, tās grupas, ja jūs identificējat grupas, jā. Kuras nav ietvertas šajā nu, tā kā atbalsta sniegšanā, jūs varētu rosināt tad par tiem runāt vēl? Nu, visticamāk, tas būs jādara, jo, piemēram, arī uzņēmēji, arī būtībā šajā gada sākumā, kas mums bija šī atbalsta pakotne, tur bija pasākumi, kas bija vērsti arī uz uzņēmējiem, ja, nu, piemēram, OI kā kompensācija, sadales tīkla kompensācija. Tas, ko premjers teica pie mums intervijā pirms nedēļas, viņš teica, ka runa tikai par atbalstu maisiņniecībām, par uzņēmējiem nerunāsim. Jūs pie... Nu tā ir atsevišķa saruna. Bet... Ekonomikas ministrijas saruna. Jā, bet jūs piekratat, ka nu, tad runājam tikai par maisiņniecībām, jo nu, premjeram nolasījās, ka nu, nav plānots atbalsts vismaz redziet, uzņēmējiem. Ir tā, es gribu teikt vienu lietu. Ja dēļ augstākiem tarifiem, elektroenerģijas un enerģijas tarifiem, nekā ir kaimiņu valstīs, aiziet kāds no uzņēmumiem, tad saprotiet, kas ir reģionos, piemēram, es saprotu, ka tur Valmies reģionā viens ļoti liels uzņēmums, kuram ir ļoti augsta energo ietilpība, ja šāds uzņēmums aiziet ciet, tas nozīmē ko? Ka cilvēki neseņem atalgojumu, un tad, ja viņš neseņem atalgojumu, bet saņem bezdarbnieku pabalstu, kas labākā gadījumā ir pirmos divus mēnešus 65%, pēc tam vēl mazāks no iepriekšējā atalgojuma, tad saprotiet, tā ir sociāla problēma, maisiņniecības problēma. Vajag domāt arī par uzņēmējiem. Obligāti, tas ir sektors, lai noturētu viņus pie darbspējas. Tas ir tas pareizais piegājiens, bet tas, es saprotu, ir ekonomikas ministrijas jautājums. Un ko es vēl gribu pateikt? Nu, tikai... valdības kopumā, protams. Nē, nu tas ir viņu virzīt, viņiem jāvirza. Protams, premjeram jāsaka, ka tas ir vajadzīgs, tā ir cita lieta, jo, kā es saprotu, premjers dod uzdevumus. Protams, var nākt ministrijas savam iniciatīvam, bet kas ir tas būtiskais? Tad, ja mēs ejam to ceļu, ka maksā uz šīm te sociālām grupām, tad tiek aizsniegti gan tie, kas pēr granos, gan bikens, gan pāries malku. Ja, savukārt, ja mēs ejam šo ceļu piedāvāt to, tad tiek sasniegti tie, kas principā saņem vai nu centralizēto vec ar gāzi. Kas saprotiet, kas iznāk, kad tie, kas... Jūs sakat, ka nav gluži, tā jūs gluži nepiekrīt. Nē, nu tur ir nianses, protams, lai uzstādītu, piemēram, tādu granulu katlu, tur jābūt sākotnējai lielai investīcijai, ko, nu, liela daļa nevar atļauties, bet tas ir tā bet ir detaļa. Bet kas jau to šobrīd nodrošina savus mājokļus. Bet kopumā, nu tad mums redījuma laiks tuvojas beigām, bet kopumā tā kopsvelkot, nu tad tas, tie piedāvātie pasākumi kopumā budžetam tad varētu izmaksāt no 450 līdz 468 miljoniem eiro, Leškalna kungs, par šādu cenu, tas atbalsts, kā jūs teikt, kā jūs vērtētu, ir gana labs, nav pietiekami labs? Es teiktu, ka tas ir... ka viņš ir nenormāli liels, jo tā nav šobrīd nodokļus samaksāta nauda. Tā ir nauda, kura būs jāatmaksā nākotnes nodokļu maksātāji. Mēs braucam iekšā valsts parādā. Mums nav savu līdzekļu. Mums nepietiek naudas priekš veselības aprūpes normāliem tarifiem. Mums nepietiek naudas priekš bērnu veselības aprūpes nepieciešama apjomā, mums nepietiek naudas priekš skolotāju atalgošanu, kā rezultātā mums ir skolotāju trūkums, un mēs šeit sākam sviest pār par 400 miljonāram, man pagājušajā gadā jau arī viņš bija pārsālīts tas atbalsts, un turklāt, jā, viena viņa saņēma, otra nesaņēma, kas bija problēma. Un šeit, ko mēs gribam izrīt, tātad mēs ar nodokļu maksātāju nākotnes nodokļu maksātāju naudu gribam šodien stēriņus dzēst. Nē, nākotnes nodokļu maksātāju naudu principā drīkst tērēt tikai tam, kas nākotnē dos lielāku rezultātu. A šis ir patēriņš, un patēriņam mums jābūt uzmanīgam. Un caur mērķētiem sociālajiem pabalstiem, sociālām grupām mēs varam panākt, kad ar 250 miljoniem tiek nodrošināts pats labākais, efektīvākais atbalsta veids, turklāt visus tātad neatkarīgi. Tātad par šo cenu tas piedāvājums nav pats labākais, jūs teiktu nu, tā? Nu, pavisam nav.
Eglīša kungs, ko jūs varētu atbildēt? Vai jūs, nu, respektīvi, nevis ko jūs varētu atbildēt, bet cik lielas korekcijas jūs pieļaujat šajā priekšlikumā? Jūs redzam, zinām, ka gan valdībai priekšā sarunas, gan koalīcija un arī turpmāk pieņemot likumus. Nu, pirmkārt, par to apjomu. Jāsaka, arī bija pie Dombura raidījumā Citadels galvenais ekonomists, un viņš teica, būtībā ņemot vērā to milzīgo cenu pieaugumu, Nu, vismaz tie 500 miljoni, tā ir tāda minimālā vispār atbalsta pakotne, lai būtu jūtams efekts, vai ne? Un arī es redzēju tas arī... Tas mans jautājums ir, vai tas efekts būs pietiekami labs šādu priekšlikumu. Un arī Latvijas Bankas ekonomists Villera kungs arī būtībā to pašu arī atgādināja, un arī fiskālās disciplīnas padomes vadītāji Steinbuks kungs arī šodien intervijā. Bet par to šis ir labākais, ja jūs aizstāvēsiet šo, vai jūs esat atverts Šis ir tikai mūsu un ekonomikas ministrijas redzējums, kādi varētu būt tie virzieni. Mums visi lēmumi ir koalīcijā. Nav neviens lēmums, ko es varu viens pieņemt. Protams. Ja? Līdzīgi kā bija ar šo pensiju indeksāciju, to visi, kā saka, piekrīt, ka tas ir labs pasākums. Par pārējiem mums par katru no viņiem būs jālēm. Jā, nu. Tad, nu, tas mainīties varētu diezgan būtiski, bet, ja mēs runājam par summu, mēs, kā jums šķiet, nu, tas, protams, tas finanšu ministrijas jautājums, bet jūs pieļaujat, ka mēs varētu iet, nu, tā kā vēl lielākas summas virzienā vai noteikti nē? Nu, tas ir jāskatās, lai teiksim, šis atbalsts tomēr būtu jēgpilns, lai viņš sasniegtu tās mēķu grupas, kurām tiešām ir risks, ka viņas šajā apkuras sezonā var nonākt, nu, es nezinu, vai bankrotu vai maksātnespējas, nu, un ir tāds daudz dēļ tā, ka ir šis milzīgais lēciens. Un noslēgumā pavisam īsi, nu, tad tas premjera uzdevums tajā rezolūcijā, es vēlreiz atgādināšu, visaptvaroši mērķēt pabalstu sistēmu, Jūs uzskatāt, ka jūs izpildījāt šo premjera uzdevumu un izpildījāt laikā un pietiekami labi? Uzdevums ir izpildīts, bet tagad tas ir būtībā pirmais solis. Tagad ir, kā es teicu, ir šis protokola lēmums ar dažādiem uzdevumiem, kuris varētu būt virsvadībā, lai uz nākamo apkuru sezonu mums šāds mājasaimniecību reģistrs vai kā, teiksim, būtu. Nu, to mēs redzēsim arī, kurš būs pie varas pēc vēlēšanām un sekosim līdzi jūsu diskusijām tad par atbalstu. Paldies jums par dalību šajā raidījumā. Paldies jums, ka skatījāties un uz tikšanos jau rīt.